dzied ozos, kā debesīs punti dzied dziesmas. Koncerts, kas veltīts Līvu leģendai un piemiņas vietas spoku koks atklāšanā. Igo, Liepājas brāļi, Uldis Markelevičs, Ivo Fomins, Olga, Aija Andrejeva, Elvis Grodums un citi. Līvu labāko dziesmu lielkoncerts. Nezāles neiznīkst. Sestdien uz 10. vakarā LTV Bilans. Saule kūlē ar vairs saudē. Paldies! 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 Es mīlēju!